Tā, man ir vecs mobilais telefons, 2011. Gads, Samsung Ace, 2016. Gads, kurš tas janvārs tagad ir? 19. Janvārs, neatbalst vairāk, vienkārši vairāk neatbalst, nu ko darīs? Neatbalst. Draudēju, ka 31. Decembrī, 2016. Gadā, ja beigs atbalstīt. Bet, nedzīt, 19. Janvāra aizvakar vēl bija, aizvakar es vēl zinīju. Jāapgriedojas kaut kādu versiju jāuzliek. Ikā var uzlikt 4-4 versiju viņam, tagad viņam 2-2 kaut kāds stāv vai 2-3. Nu, nezinu. Vai arī, nu, kas mums tur ir, izmēra. Man vazē ir, Maxtor, Google, nu, tas ir YouTube iet. 256 MB. 256 MB operatīvā, nezinu, kaut kādu baigu mazu citais disks mazais, un 32 GB SD karti jau kakšā uzreiz. Ātro man tādu. Šis baigi man šajā, es gribēju pazinīt draugam tagad. Blin, es zinu. Maxtor browser. Nu, viņš kaut kādā paprasīs, kāds certifikāti paprasīs arī. Eka support. Kaut kāds BlackBerry, kaut kāds Android. iPhone 3GS ar beidz. Man 2.2 ir, vajadzētu, nu... Ai... Nu, kā tā ir? Ko es liep jau liek? Man jauna neatbalst vienkārši. Es neuzinstāt jaunā. Labi, nekas. Nu, tāds izstāsts tas brīdinājums.